Re, viss ēters ir te! Un vēl Saeimas ārlietu komisija šodien vērtēja vēlētā iniciatīvu par tā dēvētā uzvaras pieminekļa demontāžu. Ārlietu ministrija norāda, ka Latvijas starptautiskās saistības liedz vienpusēji demontēt pieminekli, savukārt deputāti pārliecināti, ka risinājumu ir iespējams rast. Un turpina Madara Līcīte. 10822 Latvijas pilsoņi kolektīvajā iesniegumā lūdzu Saeimu lemt par uzvaras pieminekļa demontāžu. Saeimas ārlietu komisijas deputātu viedokļi vērtējot iniciatīvu dalījās. Ir pamats domāt, ka teiksim, ir kādas manipulācijas šobrīd vai tur šī pieminekļa demontāža, tas to spriedzi tikai pastiprināt un tas noteikti nav. Latvijas valsts drošības interesēs šobrīd. Būtu ļoti svarīgi likvidēt jebkādu, teiksim, ideisku simbolu savā zemē, kas simbolizē viņu varu. Un viņš faktiski riebjās arī tie pasākumi, kas tur notiek. Un vēl jau vairāk mūsdienu kontekstā mēs saprotam, ka tur pulcējās nevis tie, kas piemina kaut kādu otrā pasaules kartu upurs, bet tur pulcējās reāli Krievu Putina režīmu fašisti. Komisijas deputāti pēc priekšsēdētāja ierosinājuma nolēma aicināt Rīgas domu pieminekļu tūmā uzlikt informatīvās plāksnes par tā vēsturisko kontekstu, pārliecināties, ka monumenta tehniskais stāvoklis neapdraud cilvēkus un mainīt pieminekļu nosaukumu. Nosaukums ir vienkārši pārņemts no padomju varas. Mēs neesam padomju varas mantinieki. Ārlietu ministrija skaidro, ka nav tiesiskā aspekta, kas ļautu demontēt pieminekli, nepārkāpjot starptautiskās saistības. Latvija savulaik apņēmusies saglabāt pieminekli 4 līgumos, no kuriem viens paredzēja Krievijas armijas izvešanu no Latvijas. Saprotot to situāciju, kādā mēs visi atrodamies Krievijas agresijas Ukrainā sakarā, tomēr aicinātu meklēt risinājumus, kas neapdraud Latvijas šo starptautisko saistību izpildi. Komisijas deputāti arī nolēma lūgt Tieslietu ministriju sagatavot un iesniegt komisijā iepriekš valdībās saskaņot informatīvo ziņojumu par iespējamo tiesisko pamatojumu visu objektu vai tā atsevišķu daļu demontāžai. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.